finanšu ministrs par pārāk lēno gan Latvijas, gan Eiropā kopumā ekonomikas izaugsmi saka, tā ir centrālās bankas politika tik ilgi turot augšā šīs procentu likmes vai samazināšana nav jāvirs straujā. Inflācija ekonomikā ir ļoti, ļoti sāpīga gan iedzīvotājiem, gan izaugsmē kopumā. Līdz ar to, manuprāt, tas ir ļoti liels panākums, ka inflācija no tiem 20+ %, kāda tā bija Latvijā un pārējās Baltijas valstīs, un 10+ % eirozonā kopumā ir tiešām nodzīta ļoti zemā līmenī, un tas jau ir pamats iedzīvotāju pirktspējas kāpumam un arī ekonomikas izaugsmē. Bet, protams, likmes joprojām ir diezgan ierobežojušas. Mēs esam tās jau Eiropas Centrālās bankas padomē 2 reizes šogad samazinājuši, un tas nu dienu nav galapunkts. Jā, šīs likmes turpinās iet lejup, bet atkarīgs lielā mērā būs no 2 faktoriem, cik strauji. Tas pirmais, kas joprojām bieži bāžas, ir pakalpojumu cenu inflācija, kas joprojām Eiropā ir virs 4%. Jā, līdz ar to, ja likums tiks samazināts pārāk strauji, tad inflācija var atdzīvoties. Vai mēs esam pārliecināti, ka tieši šajā sektorā tā saistība ar likmēm nu, tik tieši ir? Mēs tiešām skatāmies no visiem aspektiem, paceļam visas akmeņus un soli pa solim tas likums laižam lejup. Jā, bet šeit ir noteikti jārēķinās ar to, ja likums tiks nolaists lejup ātri, tad inflācija var atdzīvoties. Un tad atkal būs jāceļ likums. Un tas ekonomika tiešām nokaut. Līdz ar to šajā brīdī nebažieties. Jā. Mēs nu dien Eiropas Centrālajā bankā likmes neturēsim augstas ilgāk nekā tas ir nepieciešams. Mēs katru reizi, kad mēs tiekamies, mēs tiešām pārspriežam. Un, kā jūs redzējāt, 2 reizes tas likums jau samazināts. Bet mēs redzam, cik maz ir tie solīši uz leju, atceramies, cik strauji bija tie soļi uz augšu. Jā, bet ja mēs skatāmies, piemēram, uz finanšu tirgus gaidām, un man nav būtiski iemesli tam nepiekrist, tad jau nākošā gada vidū likums tiek gaidīts apmēram pie 2,5 %. Tā kā samazinājums tiešām ļoti, ļoti būtisks. Pavisam īsi, tur tās arī varētu apstāties, jo uz nulli jau mēs redzēsim. Nē, uz nulli noteikti atpakaļ neies. Jā, tā bija izņēmuma situācija, līdz ar to tas nav normāli, ka nauda ir nu, pavelti vai pat negatīvs likums. Bet tā pašā laikā monetārā politika eirozonā ir viena. Ja? Bet fiskālā politika ir dažāda, struktūrālā politika ir dažāda. Līdz ar to katrai nacionālajai valstī ir jāizmanto citas politikas, ja? Lai arī šīs problēmas, kas varbūt tās nevienmēr der katrai valsts individuāli, nokompensēt. Ir citas lietas, ko darīt. Zemāks likmes neatrisinās Latvijas izglītības problēmas, Latvijas veselības problēmas, Latvijas investīcija problēmas. Jā, nu raudzīsim, kā ar šīm politikām pie mums pašiem iespējas.